Es pievienojos Vienoti Latvijai sarakstam tādēļ, ka tas bija saraksts, tā bija partija, kura piedāvāja pievienoties savam sarakstam arī neesot viņas partijas biedru rindās. Man kā ārstei traumatoloģijai un vienlaikus arī kā interešu izglītības pedagoģijai ir savs redzējums, ko varētu mainīt Rīgas domas politikā, gan veselības aprūpes jomā, gan arī izglītības jomā. Es pievienojos partijai Vienoti Latvijai, jo man ļoti simpatizē cilvēki, kas vada šo partiju, un šo cilvēku pragmatiskā pieeja daudziem jautājumiem. Man ļoti patīk tas, ka mēs neskaram tādus populistiskus jautājumus, kā nacionālie un tā tālāk. Mēs esam par praktiskām lietām un to risinājumiem. Man kā uzņēmējam un cilvēkam ar pieredzi Rīgas domē transporta un satiksmes lietu sfērā interesē tieši šis lauciņš, un es redzu, ka ir ļoti daudz lietas, kas ir jādara. Pirmkārt, es uzskatu, ka mums ir jāizveido Rīga par ērtu satiksmi velotransportam. Otrkārt, ir jāsakārto taksometru bizness, kas ir visai aptraipīta pilsētas vizītkarte. Treškārt, ir jāpadara пieejamāk sabiedriskais транспорт. Я вступаю в партию, потому что хочу показать своим сверстникам, которые уезжают за границу, что мы можем изменить Ригу, и это все в наших руках. Я как студент вижу, что проблема в патриотизме. Многие думают, что за границей лучше. На самом деле лучше здесь, в Риге. Partijai Vienoti Latvija pievienojos, jo ar cilvēkiem, kas ir šajā partijā, esmu kādu laiku strādājis arī Rīgas domas ietvaros. Esam strādājuši pie dažādu plānu izstrādes. Es kā uzņēmuma vadītājs zinu, kā attīstīt, atbalstīt jaunus uzņēmumus. Respektīvi Rīgā mums ir vajadzīgs inkubators, pašvaldības atbalstīts inkubators, kurā tiek radīti jauni uzņēmumi. Es kā zvērināts advokāts zinu, ar kādiem paņēmieniem un normatīvo aktu grozījumiem būtu jāsakārto normatīvo aktu bāze Rīgas pilsētas pašvaldībā ar mērķi, lai izpildvara strādātu iedzīvotāju labā, nevis iedzīvotājs būtu tikai izpildvaras instruments vai iztikas avots. Es noticēju. Es noticēju. Я верю, что Vienoti Latvijai может изменить ситуацию. Es noticēju. Es noticēju.